Sveicināti, godātie skatītāji! 4. oktobris 12. Saeimas vēlēšanas. Kurš kalpos Latvijai? Pavisam nedaudz laika un mums ir jāatbild uz šo jautājumu. Kurš kalpos Latvijai? Rīga TV 24 turpina uzklausīt deputātu kandidātu viedokļus visdažādākajos jautājumos. Un šobrīd studijā ir 12. Saeimas deputāta kandidāti no sirds Latvijai Valdis Lausks. Labs rīt. Un no partijas Latvijas attīstībai Juris Pūce. Labrīt. No Nacionālās apvienības Visu Latvijai Edvins Šnore. Un sāksim ar jautājumu, ko jūsuprāt nozīmē kalpot Latvijai? Kāds ir jūsu nodoms dodoties uz Saeimu, kā kalpot Latvijai? Pēc kārtas. No manis, jā. Es laikam divās paralēlēs pateikšu. Pirmais iedziens, kalpot Latvijai, tas daudzied jau līdz šim ir pateikts no iepriekšējo paaudžu politikiem, ka tas nozīmē kalpot tautai. Un otrs iedziens, ka es gribētu salīdzināt šo jautājumu ar to, ka ir ļoti nopietni saistīta, piemēram, politika un ekonomika. Ļoti nopietni saistīta. Un mēs arī daudz reizes mūsu valsts attīstības vēsturē saskārāmies, ka daudzi biznesmeņi, kas pārstāv ekonomiku, iet politikā, lai aizstāvētu biznesa intereses. Un lielākoties projekti izgāzās. Un izgāzās daudzējādi varbūt arī tādējādi, ka viņi gāja politikā, bet balstījās un risināja savu biznesa jautājumus. Nevis pārējie uzņēmēju jautājumus, bet savu biznesa jautājumus. Līdz ar to arī šis jautājums, ka viņi kalpot pārējiem biznesmeņiem, uzņēmējiem vai tautai, izpalika. Līdz ar to arī pirmais jautājums, vai viņi spēja kalpot valstī. Domāju, ka ne. Man šķiet, ka kalpošana Latvijai Saeimā ievēlēta amatā pēc savas būtības ir, tas ir darba attiecības ar Latvijas sabiedrību, ar Latvijas tautu vēlētājiem. Kā jebkurās darba attiecībās, jums ir darba pienākumi, kas ir jāpilda. Un tie nav rutīnas darba pienākumi, tas ir solījums vēlētājiem Latvijas tautai noteikti lietas izpildīt. Es plānoju, ja tikšu ievēlēts, izpildīt to, ko es esmu solījis priekšvēlēšanu programmā, mūsu partijas programmā, pildīt programmu. Tas ir tas, kā izpaudīsies man kalpošana. Jā, es domāju arī, ka kalpot Latvijai pirmām kārtām deputātam, tas nozīmē kalpot saviem vēlētājiem. Tas ir viens, un otrkārt arī kalpot tam, lai realizētos tas valsts mērķis, kas ir šajā valstī, ja, globāli ņemot, tātad, kas arī nesen tika ietverts preambulā, kas ir ietverts mūsu satvērsmē, tātad realizēt to, lai ilgtermiņā šī valsts varētu pastāvēt un pastāvēt tādā formā, kāda viņa tika izveidota. Jā, paldies par atbildēm, un mēs esam saņēmuši jau pirmo zvanu no mūsu skatītājiem. Sveicināt, labdien, lūdzu, jautājiet. Jā, labdien. Labdien. Es man lūdzu tās jautājumus. Ja vienu dienu te ziņoja, ka citi strādā 27 darba vietās, vai viņi to atbalsta, ja tiek valdībā, vai ka viņiem savi radījā draugi jāņem darbā, un pēc tam tās entās darba vietas. Tas ir briesmīgi. Jā, tātad acīm redzot jautājums ir saprast, ka viens cilvēks strādā daudzās darba vietās, cik jūsuprāt tas ir nopietni? Manuprāt, protams, tas ir ļoti nenopietni, latvieši šī gadījumā ir ļoti negatīva pieredze. Un pirmām kārtām, protams, tas sākās ar daudziem gadiem atpakaļ, kad pirmoreiz pie varas nāca Latvijas ceļš. Viņam bija 160 cilvēku partijas biedru, bet bija kaut kur 1000 cilvēku, 1000 uzņēmumi, kuri bija jāprivatizē. Viņi pasludināja par privatizāciju, un līdz ar to 160 cilvēku savu nomenklatūru izvietoja šajos uzņēmumos. Un objektīvi iznāca katras 10-15 uzņēmumos par padomēs ielika un tālāk. Ar mainīgām sekmēm, bet tas turpinājās, un viens no piemēram, kas bija visnegatīvākais, bija tāds Ojārs Kehris, kurš strādāja 13 padomēs un saņēma 30 000 latu tad vienā mēnesī algu. Un tas viņam labi, bet tas mūsu kā reiz negatīvā pieredze, kas obligāti ir jāmaina. Jūs attieksmi pret daudzām darba vietām vienam? Es domāju, ka patiesībā tā situācija ir dažāda. Droši vien tas, ko prasa jautātāji, ir attiecībā uz gadījumiem, kad viena amatpersona ieņem vairākus amatus valsts vai pašvaldību struktūrās. Manuprāt, tas liecina par to, ka darbs nav organizēts pareizi. Mēs nepietiekam noslogojam droši vien cilvēku tajā darbā, par kuru viņiem maksā pamata algu.
Taču es zinu, Latvijā ir ļoti daudz cilvēku un nebūtu ne viens vien, kas strādā vairāk kā vienā darba vietā. Un dara to tāpēc, lai nopelnītu savai ģimenei iztiku, lai pabarotu savu ģimeni. Un es nevaru nosodīt pat par sevi faktu, ka cilvēki strādā daudz. Tas visdrīzāk nozīmē to, ka viņi rūpējas par sevi un par savu ģimeni. Un tas ir labi. Jā, acīm redzot, jautātāji laikam ir domājis politiķis tieši, un politiķi iesaistīšanos dažādos darbos. Un pirmkārt, un padomēs. Jā, tātad deputātiem, jau cik es saprotu, arī ir liegts, tā sakot, daudzos darbos iesaistīties, nu ir noteikts kādos var, ja. Tas ir no vienas puses, bet no otras puses tas pamat jautājums, manuprāt, kas tiešām ir aktuāls, ir tas, kad politika tiek izmantota, lai vai nu sevi, vai savus radus, vai savus paziņus iekārtot kaut kādos darbos un gūt no tā finansiāla labuma. Ja? Tas, protams, nav pareizi, jo tāds jau nav mērķis, un tāpēc cilvēki neievēl deputātus, lai viņi kārtot savus kaut kādas personīgas problēmas sev un saviem radiem. Jā, varbūt kas mums ir telefona zvans atkal, man saka sveicināt, labdien, lūdzu jūsu viedoklis jautājums katram vai visiem kopā. Labrītiņš. Labrīt. Gribēju uzdot jautājumu deputātu kandidātiem. Ja Latvijā ir palikuši 2 miljoni iedzīvotāju, vai tās 100 galvas ir nepieciešams, varbūt piekto daļu vajadzētu tomēr amputēt? Jā, paldies. Šāds jautājums virmo gaisā jau labu laiku, ka iedzīvotāju skaits samazinājums, nu, varētu būt arī mazāks deputātu skaits. Jūsu viedoklis par šo uzdoto jautājumu? Jā, Edvīna, jā. Varbūt ir drīkst. Es domāju, ka nu, 100 deputāti, tas nav pārāk daudz, ja ņemam, kad ir, kā pareizi minēja, 2 miljoni Rīgas domē, mums ir tātad cik deputāti? 60. Pārpa 60, jā. 60, jā. Lūk, tur es domāju, ka varbūt nevienmēr ir nepieciešami tik daudz deputāti, ja mēs salīdzinām, kā ir citās valstīs un citu valstu pašvaldībās, ja? Bet savukārt, ja mēs salīdzinām nacionālos parlamentus, tad Latvijas parlaments jau ir diezgan mazs arī salīdzinoši ar citiem. Es tad nozakšu Šņorskunga tēmu par vēsturi parunāt. Tajā brīdī, kad pieņēma Latvijas Republikas satversmi un noteica 100 ievēlētos deputātus 22. Gadā, Latvijā bija aptuveni 2 miljoni cilvēku, nedaudz mazāk pat kā 2 miljoni, droši vien arī tagad ir nedaudz mazāk kā 2 miljoni cilvēku. Tā kā jāsaka, ka no tādas perspektīvas viedokļa faktiski droši vien mēs esam kaut kur turpat. Tas, kas ir, es nedomāju, ka tas ir būtiskākais faktors, kopumā ņemot, cik tieši ir deputāti, vai tie ir 85 vai 102, Igaunijā ir 101, Lietuvā 150, tā ir patiesībā tradīcijas lieta. Es nedomāju, ka tas ir principiāls jautājums. Jā, jūsu viedoklis? Es domāju, ka godamais klausītājs uzdev mums šo jautājumu, jo viņam ir pietiekoši skeptiski attieksme pret parlamentu. Un es domāju, tas izriet no tieši no tā jautājuma, ka kaut kur vidēji pēdējos gados 80% Latvijas iedzīvot neuzticas parlamentam. Un līdz ar to, nu, rodas, varbūt viņi par daudz jau. Ja tāpat neticam, prieš kā viņi tur simts vajadzīgi. Un no mūsu pusīte šeit ir piedāvājums vienkārši pamainīt to pārvaldes formu un pamēģināt tautai dot iespēju vēlēt prezidentu un tālāk jau sakārtot jautājumus, kas pienākas prezidentam, kas ministru prezidentam, kas parlamentam. Līdz ar to varbūt arī noņemt to uzsvaru, ka tik, nu, nesimpātisks veidojums kā Saeima, tad vēl prezidentu. Lai pamainīt drusku akcentus, pamainīt vienkārši pārvaldes formu. Tas mūsu prāt izēja no šīs situācijas. Jā, paldies par atbildēm, bet ejam tālāk un ir arī tāds mūsu skatītāju jautājums jau pirms laba brīža ienācis, ka kas jūsuprāt šobrīd būtu jādara, lai, teiksim, integrācijas jomā, lai sabiedrību saliedētu, jo šis jautājums atkal sāsinājās pēc Ukrainas-Krievijas konflikta un, nu, jūsuprāt, kas būtu darāms, Edvīna, varbūt sāksim no tā? Nu, manuprāt, būtu jāsāk, acīm redzot ar to informatīvo telpu, kāda mums šeit Latvijā ir un viņi ir ne tikai, ka viņi ir sašķelti, ja, bet mums ir darīšana ar citas valsts, ļoti lielas valsts, kurai ir milzīgi resursi, kur iegūt 100 miljonus savā propagandā. Tātad darbība šeit Latvijā netieši, ja, tātad varētu teikt pat tieši, ja, caur saviem televīzijas kanāliem. Un tas, manuprāt, ir ļoti bīstami, jo šai valstī, kā mēs tagad redzam, ir pavisam konkrēti agresīvi mērķi tuvējā pierobežā, tajā skaitā, acīm redzot, arī Baltijas valstīs, ja, un to sakam ne tikai mēs, bet to saka arī rietumu eksperti. Un līdz ar to, es domāju, tas ir gan integrācijas, ja, šeit, teiksim, iekšējās drošības jautājums, gan arī viņu nevar skatīties atraut tiešām no tā, kas mums notiek blakus, ja Krievijā, un tās lietas jārisina. Jā, es atvainojos, pirms jūs sākat atbildēt, uzklausīsim mūsu skatītāju zvanu. Sveicināt, labdien!
Lūdzu, jautājiet. Sveicināt. Neiet runa par 100 balsīm, bet iet par tiem palīgiem, ka tie palīgi ir daudz, daudz vairāk. Skaidrs, paldies par papildinājumu savam iepriekšējam jautājumam. Jā, paldies, bet vispirms mēs atbildēsim, pirms mēs atkal atgriežamies pie Saeimas deputātiem un viņu palīgiem par sabiedrības integrāciju, saliedētību. Es domāju, ka te viens no iemesliem, faktiski, ja mēs paskatāmies objektīvi uz to, kāpēc cilvēki, viena daļa cilvēki jūtas ļoti atsvešināti no Latvijas, ir saistīts ar to, ka mums ir cilvēka apziņā, ikdienas cilvēka apziņā pietrūcis tas, ko tagad ir pēdējos gados skandēt, tā veiksmes stāsts. Tā sajūta, ka šeit ir mērtiecīga attīstība Latvijā, ka šeit ir mērtiecīga ekonomiska izaugsme. Nu, tādi maizes, sviesta un desas jautājumi, es gribu teikt. Cilvēkiem nav sajūtas, ka ir iemesla lepoties. Mēs arī redzam, cilvēki aizbrauc no Latvijas ekonomiska iemesla dēļ. Tad, kad latvieši paši gribēs šeit dzīvot, tad, kad latvieši šeit paši gribēs veidot darba vietas, strādāt, veidot savas ģimenes, tad arī citi šeit gribēs dzīvot, strādāt un veidot kopīgu valsti. Jūsu jautājums. Jūsu atbildi. Jā, man atbildi ir sekojuši, ka jūs skārāt ar šo jautājumu faktiski drošības jautājumu. Un tas ir divi jautājumi. Tas ir ārējā drošība, un pie ārējās drošības mums nepaveicās, manuprāt, ka mums blakus tiešām liels kaimiņš, kurš mums acīs skatīdamies melo par saviem visiem plāniem. Viņš atklāti meloja viss, kas aizsas ar Ukrainu. Līdz ar to mums ir kaimiņš, kuram mēs nevaram uzticēties. Un pie ārējās drošības, tad vienīgais, kas mūs glāb atšķirībā no Ukrainas, ka mēs esam NATO un Eiropas Savienība. Sevišķi NATO, tas ir būtiskākais. Un tālāk par iekšējo drošību. Protams, pie iekšējās drošības, zinot, kāds mums ir kaimiņš, ļoti labi būtu, ja mums būtu saliedētība. Bet, lai saliedētība būtu, mums vismaz manā uztverē trīs jautājumi jāatrisina. Pirmais jautājums. Tas ir patiešām mums ļoti nopietna problēma reģioniem. No reģioniem brauc cilvēki, reģionos nav cilvēku, nav ekonomikas un tā tālāk. Līdz ar to teritorijas vienmērīga attīstība un līdz ar to arī robežas nostiprinās un tā tālāk. Otrs jautājums. Mums ļoti liela nevienlīdzība ienākumos un to sociālo šo noslēņošanas ir jāpārvar. Un trešais, par ko jautājums bija vairāk uzdots, tas ir saliedēt. Mums jāaiziet no divkopienu valsts uz vienkopienas valsti. Mums patiešām ļoti nopietnas darbs jādara, lai neviens neiedomātos, ka mūsu teritorija ir kāda piektā kolona, kurā var atsaukties kāda citas valsts meliem un tā tālāk. Piebildīsiet pie šī teiktā, ko teica Lauskungs. Es redzēju, Edvins skratīja ar galvu, ka jā. Jā, es skratīju galvu saistībā arī, kur tik Krievija pieminēta, bet, nu, protams, tā viss ir ļoti nopietna problēma šeit, un mēs jau redzam, ka šodien tās problēmas līdz ar Ukrainā, ja, to, kas notiek Ukrainā, mēs redzam, ka tās problēmas samilst, un mēs tiešām izjūtam to nedrošību potenciālo, kas varētu rasties, jo pat te būtiski uzsvērt, ka tā nedrošība vai Krievijas potenciālie draudi nav tik daudz saistīti varbūt tiešām ar kaut kādu tādu objektīvu situāciju valsts iekšienē, ja, nu, piemēram, Ukrainā. Ukrainā jau nebija nekāda tāda starpnacionāla konflikta, runājot atklāti. Tur jau bija sabiedrība diezgan saliedēta, ja mēs tā skatāmies. Tur viss notika krievu valodā, piemēram, krievisku, ukrainisku, nebija tāda dalījuma Kijevā, piemēram, kur es esmu bijis, tāpat nemaz nerunājot par Krīmu. Ja. Bet Krievija vienkārši izmanto šos te kārti par saviem tautiešiem, par saviem pilsoņiem, un tad attiecīgi mēģina realizēt savus plānus, tāpēc es domāju, ka mums šeit politika, kad mēs vēl papildus tirgojam tās uzturēšanās atļaujas piemēram un veicinam, kad mums ir vēl lielāka tā problēma samilst, tas ir pilnīgi nepareizi. Jā, bet pirms jūs atbildat, uzklausīsim skatītāju. Labdien, lūdzu, jautājiet! Sakiet, lūdzu, ir aicinājums atgriezties emigrējušiem latviešiem no ārzemēm mūsu valstī. Sakiet, lūdzu, kādus jūs varētu ieteikt, kādus priekšlikumus un kādas iespējas būtu atgriežoties atpakaļ? Jā, tātad droši vien tas ir domāts tā kā valsts atbalsts cilvēkiem, kur atgriežas. Varbūt ātri pārorientējamies. Nu, es atkal trīs iedzienas. Pirmais jautājums. Kāpēc tie cilvēki aizbrauca, manuprāt, tas ir pirmkārtām nebija darba vietas, un darba vietas nav vēl joprojām, un tur tās darba vietas ir daudz vairāk apmaksājamas.
otrs iedziens nav sociālās aizsardzības, un tur viņam sociālā aizsardzība ir pakāpja augstāka nekā pie mums joprojām. Un trešais, viņi aizbrauca, jo neticēja, ka mēs varam, ka valsts spēja viņus dot iespēju un tā tālāk. Līdz ar to nav ticības valstī. Ja tie ir trīs iemesli, manuprāt, kas ir ļoti būtiski, tad mums arī visus trīs iemeslus ir jānovērš, lai viņiem būtu darba vieta, lai caur darbu, labi apmaksāta darba vieta šeit. Partijas, tas ir reģionāla politika. Tas ir jums ierakstīts. Jā, un ir pagriešana struktūra fondu apguvi un tā tālāk. Būs darba vieta labi apmaksāta, būs sociālā palīdzība un tā arī ticība valstī. Es ļoti atvainojos skatītājam, bet mums ir jādod atbildi. Mums ir skatītājs, bet mums ir jādod atbildi. Ja jūs varat lūdzu pagaidiet, mums jādod iespēja atbildēt arī Pūces kungam. Es gribu teikt, ka patiesībā cilvēku izbraukšana un atgriešanās ir Latvijā, mums nav Latvijā politiskas vajāšanas vai kādi tur dabas katastrofas, kas būtu izraisījis iemesls, kāpēc cilvēki ir atstājuši Latviju. Galvenais iemesls ir ekonomiski, tā ir ekonomiska emigrācija, cilvēki vēlas nopelnīt vairāk, lai varētu pabarot ģimeni, attīstīties paši, justies droši par savu nākotni. Redzēt mērķi. Jā, un atbilde, tātad atbilde, patiesībā galvenā atbilde, vienīga atbilde uz to, kā lai panāktu, lai cilvēki Latvijā atgriežas, ir darba vietas. Jā, darba vietas vairāk un labāk atalgotas darba vietas. Par Nacionālās apvienības viedokli šajā jautājumā pēc skatītājs zvan. Lūdzu, jautājiet. Jā. Labdien. Par Nacionālās apvienības viedokli šajā jautājumā pēc skatītājs zvan. Lūdzu, jautājiet. Jā. Jā, man jautājums Lauska kungam. Ja Sudarbas partija arī tiks iekšā un veidos koalīciju ar Saskaņu, vai Lauska kungs varēs šādā koalīcijā vispār darboties? Paldies par jautājumu. Vienā vārdā, ja var. Nevarēšu. Ar mazu komentāru. Patiešām es uzsākot diskusiju šodien pateicu, ka es neticu Krievijas varoņiem un vadoņiem, kad skatījās vai Lavrovs no afinācijas tribīnes teica, ka tur Ukrainā tur nav ne Krieva karaspēka un par vienotu ir Ukraina viņa iestājas un tā tālāk. Un līdz ar to es pēc tam arī neticu vairāk Ušakovam, kad viņš atbalstīja attiecīgās pārna aicinājumu un iestājas par otru krievu valodu. Un vienā sekundē, vakar teica, viss ir kārtība, saulieta sabiedrība, šodien, ziniet, vispār otra valoda būtu laba. Līdz ar to es viņam neticu, un ja es neticu cilvēku, mēs ar viņu kopā strādāt negribu. Jā, Edvīna, lūdzu, varbūt atbildot uz iepriekšējo jautājumu par to, kas jādara, lai atgrieztos. Viss jau tik pareizi pateicis, arī piekrīt, ka, protams, cilvēkiem, ja šeit būs darbs, un ja šeit būs atbilstoša vide, kur var audzināt bērnus un viņus skolot un darīt to arī reģionos un laukos, tad, protams, cilvēki atgriezīsies. Tā kā ne kaut kāda tāda īpaša, kaut kāda pasākuma, kas tikai tiem būtu orientēti uz tiem, kas ir emigrējuši, pat nav vajadzīgi. Bet es gribētu minēt arī vienu tādu atsevišķu momentu, ka daļēji arī jauni cilvēki no Latvijas aizbrauc tāpēc, ka vienkārši nevar atrast darbu, piemēram, šeit Rīgā, jo ir tās nepamatotās valodas prasības, ja? Un ļoti daudz jaunu cilvēku, kas ir sevišķi no reģioniem, viņi nemāk krieviski. Un ja viņi atbrauc uz Rīgu un meklē darbu, tad viņiem nekas cits pat neliek. Es pat dažus tādus zinu, ja, kas ir ļoti izglītot un kas runā vairākās valodās, izņemot krievu, ja? Un viņi spiest strādāt Eiropā. Ja? Tas manuprāt, nav pieņemami. Jā, mums ir telefona zvans vēlreiz, bet šoreiz varbūt aprobežosimies ar to, ka jūs, kas jautāsiet, tagad būs arī pēdējais zvans, kas studijā atskanēs, jo mums jāatbild uz daudziem vēl jautājumiem. Jā, labdien, lūdzu jautājiet. Man jautājums, kad beigs latviešu bērnus diskriminēt? Tas ir. Viņiem krievlodu nemāc, pēc skolām viņi nevar nevienā darbvietā iestāties, jo nemāk krieviski. Viņiem ir jābrauc ārā no Latvijas. Jā, kāpēc nevar mācīt krievlodu skolās? Jā, paldies par jā. Krievu bērni visi ir, jāsaka, gan latviski, gan krieviski, gan angliski. A mūsēji muļķi pataisīti. Jā, paldies par jautājumu. Varbūt šī mūsu atrašanās vieta tiešām un vēsturiskā aina liek tomēr domāt par šīs valodas mācīšanas. Es domāju, ka es īsti negribētu tam piekrist. Es piekrītu tai pirmai daļai, ka latviešu bērni tiek diskriminēti, latviešu jaunieši pēc tam darba tirgoja. Bet tā otrā daļa, kad viņiem, lai viņi netika diskriminēti, ir jāmācās krieviski, manuprāt, tas nav īsti pareizi, jo tomēr Latvija vienmēr ir atradusies, kur viņa, jūs minējāt, tad novietojumi. Ja? Pirms kara tāda situācija nebija obligāti jāmāk. Un otrs, es domāju, ka arī ļoti būtiski, kad mums tās saistības ar Krieviju nebūtu tik liela, nav gan eksporta, gan importa ziņā, gan arī biznesa ziņā, tie ir kaut kā 10, varbūt, apmēram procenti. Ja? Mums ir vairāk darīšana ar Vāciju, ar citām Eiropas Savienības valstīm,
Tā kā es domāju, ka tas ir drīzāk tas padomju okupācijas mantojums, kas mums nav atrisināts. Un tāpēc mums vajadzētu nevis viņam pakļauties ja, un iet mūžīgi viņam pavadā un mācīties krievisku un pārvērst Latviju teiksim, par tādu daļai nu, krievisku vidi, ja, bet tikt prom no tā. Bet valodas apguvi jau skolās it kā ir iespējama arī krievu valodas apguvi skolās. Skolas nepiedāvā šādu iespēju, tā iemesls, tāpēc, ka Latvijā nav pieteikamā skaitā skolotāji, kas var mācīt krievu valodu īpaši ārpus Rīgas. Manuprāt, tā ir kļūda. Ja mēs paskatāmies citas valstis un to, kā viņas ir augušas, kur viņas ir atradušas, un tās, kas ir bagātākās valsts Eiropā, ja mēs esam lielās tautas, franči, vācieši, kas lielākoties nezinu nevienu valodu, izņemot savu, visas mazās tautas zina vairākas valodas labi. Un tā ir priekšrocība, ir jāzina valodas, un es neredzu nekādu trūkumu tam apstāklim, jo Latvijā visi latviešu jaunieši zinātu krievu valodu, tas ir tikai viņiem izvēles iespējas lielākas pēc tam nākotnē darba tirgu veidot uzņēmumu zarot. Es nepiekrītu Šņors kungam, ka es piekrītu, ka Latvijā nav ļoti liela atkarīga ekonomiski no Krievijas, bet objektīvi mums ir šeit Latvijā Krievijas patērētāji, iebrauc turisti, iebrauc cilvēki, kas strādā visā jomā un ir vajadzīgs patērētāja sektorā, tajā, kas saskarās ikdienā tirdzniecībā pakalpojumos, ir jāmāk krievu valodu. Un tas, es nesaprotu, es neuzskatu to par pārspīlētu prasību, ka kafejnīcā Rīgas centrā prasa zināt krievu valodu. Jā, labi, mazs komentārs jālūdzu. Teik, protams, cilvēki ir labi, ka cilvēki prot ārzemju valodas, ka viņi var komunicēt ar cilvēkiem, kas brauc cauri un tā tālāk. Tas viss ir lieliski. Bet Latvijā jau neizliksimies tā situācija pavisam cita. Mums ir situācija tāda, ka mums ir nepieciešams zināt krieviski šeit, lai mēs vienkārši uz vietas šeit varētu strādāt. Ja tie nav ārzemju turisti, par ko ir runa galvenokārt, kāpēc prasa krievu valodu šeit zināt. Tas nav pieņemam. Es gribētu runāt par konkurētspēju. Ir lielas tautas, kuriem it kā ir sava pašpietiekamība, vai franči, kuriem liela teritorija, un viņi uzskata, ka viņi pietiek ar franču valodu, spāņi, kuriem pietiek ar spāņu, vāci ar vāciešiem, angļi, krievi ar krievu. Un mazām tautām vislielākā raksturīgā īpašība, lai viņi būtu konkurētspējīgi, viņam jāzina 5 valodas vidēji. Un mans vectēvs, viņam bija 4 klašu izglītība. Bet viņš 5 valodas zināja, jo viņš gribēja dzīvot, gribēja attīstīt savu ģimeni, saimniecību un tā tālāk. Un līdz ar to arī Latvijas ietvaros, ja latvieši zinās vai zviedru, norvēģu, krievu, angļu, vācu un tā tālāk, visas valodas ir jāmācās krievu to skaitā. Jā, kāpēc jūs prāt šobrīd Latvijā arī ir pietiekami liels skaits iedzīvotāji, kuri vēl nav izlēmuši nec par ko balsot, nec vai vispār iet uz vēlēšanām? Nu, varbūt tāpēc, ka cilvēkiem lielā mērā ir izveidojies priekšstats un savā ziņā pamatot, ka Latvijas partijas tiek veidotas kā tāda biznesa projekta. Ja? Viņam nav tāda savu izteikta ideoloģija. Lūk, un šajā sakarībā es gribētu minēt, ka, protams, ne visām, nu, piemēram, Nacionālajai apvienībai, lai arī viņai pārmet nu, dažbrīd radikālismu, ka viņai ir tikai viens prātā un ka tas nekādā veidā nav saistīts ar ekonomiku, es domāju, ka nav pareizi. Mēs esam tāda tipiska partija, kāds ir arī Eiropā, kurai ir sava izteikta ideoloģija un attiecīgi arī ekonomiskā programma. Tā kā varbūt tā ir salīdzinoši, ja skatās pagātnē, cilvēkiem vilkšanās ar citām partijām. Es domāju, ka galvenais iemesls ir vispārēja vilšanās politikā, vispārēja vilšanās valdības darbā, valsts darbā, sajūta, ka politikā ir raksturīga pieeja apsolīt neizdarīt. Ja tāda pieeja, protams, turpināsies, tad arī cilvēki arī turpmāk nebalsos vēlēšanās un aktivitāte tiešām mums no gadu uz gadu, diemžēl, bet strauji krīt. Un diemžēl tas, kas man pārsteidz, ka atsevišķi jaunpienācēji, kas nāk uz politiskā spektra, nāk ar pārliecību, ka ir jāturpina līdzīgs gājiens, jo vairāk solīsim, jo drošāk tiksim ievēlēt un pēc tam atkal sagādās šādu vilšanos. Ja? Es ceru, ka tāda cilvēka paša sapratīs, ka ir jāsola reāliem solījumiem, reāliem darbiem un tiem arī jāsako. Lauskungs, jūs viedoklis. Es arī gribētu pateikt, ka lielākais iemesls, kāpēc cilvēki uzskata, ka var neiet vai nezina, par ko balsu, tā ir neticība. Mēs šodien skārām diskusijas ietvaros iedzienu par saliedētību, un saliedētības ietvaros tika minēts, ka Ukrainā, piemēram, starp iedzīvotam īpaša nacionālā pretrunas nebija, bet tur viena pretruna bija, kas arī raksturīga Latvijai. Tā bija ļoti spēcīga, dziļa korupcija ar Janukoviču priekšgalā, un no šīs korupcijas izrietošā
tautas nabadzība blakus tam, ka dažādu apstākļu dēļ caur naftas cenām produktiem Krievijā dzīves līmenis augstāks un korupciju tādā veidā viņi spēja noslēpt. Un līdz ar to daudzi ukraiņi pateica, nu ar Krieviju tur tāds un tāds. Tad, kad speciālisti tracināja sabiedrību, kad speciāli provokatori strādāja Ukrainas teritorijā. Līdz ar to arī šis jautājums ir ļoti būtisks, ja mēs gribam runāt gan par saliedētību, gan cilvēku ticību, gan attīstību valsts. Un burtiski tā viens, divi un viss tagad uz nākamo jautājumu, jo mums laiks ir beidzies gandrīz jau. Kas ir tas, ko jūs pirmo darīsiet, ko jūs esat izskaitļojuši, ko jūs varat izdarīt tautas labā, tiekot Saeimā? Nu, burtiski pat teikumam. Es domāju, ka ļoti svarīgs jautājums, kas tiešām ir jādara nekavējoši, tas ir uzturēšanās atļauja atcelšana. Un jums? Mēs atcelsim nepamatoto palielinājumu mikrouzņēmumu nodokļu likmēm no 15 atpakaļ uz 9. Un jūs? Es pārceltu elektrības tirgus liberalizācijas atvēršana no 15. uz 16. Gadu, jo uzskatu, ka 16. Gadā Latvijas teritorija ir tam gatava. Paldies par atbildēm, paldies par godīgiem viedokļiem, paldies visiem, kas skatījās, visu labu. Paldies jums liels. Paldies.